Nu tā, savos 46 gados jāpaslido. Koķis jau spēlē. Raģ ar sīkajiem. Ar lieliem sīkiem, maziem sīkiem. Kur? Davai uz vienas kājas, tu. Vienas kājas, malac. Reiku mūsu kanādieta cep. Reiku lielais. Jaunicis Norvēģis. Norvēģu pasikābatā. Latviski lāga vairs nemāk runāt. Vismaz krieviski nesaprot ne bum. Ne muldi. Nu, nebrauksim pēc nojām. Labi, braucam. Man arī ir elkoņu sargi, man ir ceļu galī. Šodien maz cilvēku, nav ar ko koķi uzspēlēt. Bet nu es bez ķiveres netaisos. Savu veco sirmo galvu daudzi kaut kā acis strīt ciet. Jātaisa būs ar steiktu operācija. Nu kas mums te darās? Ka mūsu temperatūra +2 grādiņi. Cilvēku vispār šodien nav. Nezinu, citreiz te nav kur ripai nokrist. Nu tā. Tā, 2 klauneļi. Un vecais klauns. Cik mēs bijām? 2:10 kaut kur, jā? Cikos mēs atbraucām? Bļaļ, atsais pampuši. Tas no tā, ka latvieši saka, ka Norvēģijā nesot ko darīt. Pirmkārt, to var iet slidot pa lētu naudu. No rīta 10 te līdz 6. Cik mums maksā? 110 kronas. Tas pa 10 eiro pat nav uz 3. Visu dienu. Vari braukt uz kalniem slēpot, ja tev ir luste. Tāpēc te sveiciens tiem, ka te nav ko darīt. Ko tas nozīmē? Ko darīt? Tas laikam nozīmē sēdēt vecrīgā kaut kādā kafejnīcā pa pēdējiem 2 eiro un teikt, ka tur viss ir baigi cool. Apmēram tā es saprotu tos, ka nav ko darīt. Nebija šodien ar kūspēlu hokeju. No kanādieti joprojām viena patiem nogasot iti goda vārds no Kanādas. Viņa tiešām ir no Kanādas. Un es kā smējos, atbrauc no Kanādas un iemācījās Norvēģijā slidot. Un tajā laik arī hokeju iemācīsies spēlēt. Nu, viņi tā nopietni te visas cilpas dara, kā pienākās. Bet man jau manā vecumā tas vairs nav vajadzīgs. Labi, vispār turos uz slidām. Varu savos attiecīgajos gados vēl paskriet jaunajiem gurķiem līdzi. Un trāpīt pa ripu arī varu. Un uz slidām māku stāvēt. Tātad mums ir tādi pārgudrie, kas komentāros liek, pamēģiniet uz slidām nostāvēt. Zinu, man liekas, tie paši nemāk stāvēt uz slidām, tikai māk skaisti rakstīt pantiņas. Labi, bet ticim mieru, jo sāk smalks lietiņš nākt. Šodien, kas mums ir? 17. janvāris.